Pirmo reizi kopš pirms nedēļas uzsāktās Ukrainas ofensīvas Krievijā Zelenskis ar armijas līderiem pārunājis notiekošo oficiālā brīfingā. Kijeva joprojām detaļās neieslīkst, bet par operācijām jau runā krietni atklātāk. Zelenskis vakar nakts uzrunā teica, ka tās var palīdzēt tuvināt Ukrainu mieram. Cilkom spravedlīvo znišķivatē. Російських терористів там. Tas ir tikai taisnīgi iznīcināt Krievijas teroristus, tur, kur tie atrodas, no vietām, kur tie veic uzbrukumus. Krievijas militārie ir lidlauki, Krievijas loģistika. Mēs redzam, cik tas ir svarīgi, lai tuvotos mieram. Ja Putins šo karu tik ļoti grib turpināt, tad Krievijai miers jāuzspiež ar varu. Tas pats atbalsojas arī Valsts ārlietu ministrijas teiktajā, ka Ukraina nav ieinteresēta sagrābtās teritorijas paturēšanā un ofensīvu izbeigs, līdz ko Krievija piekritīs izbeigt karu. Zelenskis aizvien cer uz Krievijas dalību rudenī plānotajā otrajā miera samitā, par kuru Kremlis līdz šim bijis noraidošs. Ukrainas operācijas Maskavā dēvē par muļķīgu provokāciju, kas situāciju tikai eskalē. Tikmēr ASV izteikušās, ja Krievija vēlas situācijas atrisināt, tā var pavisam vienkārši aiziet no Ukrainas. Atbalsts Ukrainas rīcībai izskanējis gan Baltijā namā, gan no senatoriem, kas šodien viesojās Kijevā. Vašingtonā prognozēja, ka Kijeva kritīs 4 dienu laikā. Viņiem nebija taisnība. Un tagad mēs esam te gadus vēlāk, un jūs esat Krievijā. Tas ir drosmīgi un izcili, labi padarīts. Aizvest karu pie Putina un likt viņam saprast, likt viņam samaksāt, tas ir pareizi. To, ka Rietuvu valstu pozīcija attiecībā uz Ukrainas uzbrukumiem Krievijā nav mainījusies, apstiprinājis arī Polijas premjers. Analītiķu ieskatā operācija ir gan militāri, gan politiski mērķi. Pirmkārt, likt pretiniekam pārsviest daļu karaspēka no Ukrainas frontes uz savu pierobežu, un otrkārt, gūt virsroku iespējamās miera sarunās. Taču vienlaikus tiek norādīts uz riskiem, kas varētu rasties, ja Ukraina savus spēkus reģionā notur par ilgu, sastopoties ar Krievijas pārspēku un iespējamiem zaudējumiem. Paula Markusa, Latvijas televīzija.